Re, viss ēters ir te! Skaitlim septiņi. Piemīt zinām maģija. Mēs zinām gan par septiņiem pasaules brīnumiem, un par septiņiem nāves grēkiem, gan par septiņiem rūķīšiem un septiņu gulētājiem arī zen. Arī dokumentālās filmas Rozentāls septiņi. Veidotā izvēlas septiņas epizodes, kas izšķir gleznotā Jaņa Rozentāla dzīvi un uzklausa septiņus mūsdienu māksliniekus par klasiķi, bez kura latviešu māksla nebūtu iedomājama. Filmas pirmizrāde ir paredzēta šodien Nacionālajā mākslas muzejā un arī Latvijas televīzijā. To varēsit skatīties jau šo piekdien, bet pirmdienas rītā mūsu studijā ir divi filmas veidotāji. Filmas režisori Līna Dolta un scenāri jātārs Arnā Jundze. Labrīt! Labrīt! Sakiet, cik daudz filmā vispār ir realitātes, ņemot vairāk, ka tā ir dokumentāla filma, tomēr, jā, un cik ir tāda maģiskuma? Cik tam septiņtiekam ir nozīmes, kā mēs te ievadā spēlējām? Maģiskums, nu, man liekas, tas ir ļoti svarīgs vienmēr, un šī filma bez šaubām ir maģiska, un savādāk nemaz nevar būt, jo tiešām skaitlim septiņi ir maģiska nozīme, un mēs redzam arī, ka Rozentāla dzīvē tā maģija visu laiku cauri gājusi. Tāpēc, nu, realitāte viņa, protams, ir tas stāsts, ir ļoti reāls un balstīts uz Rozentāla dzīves faktiem, bet maģijā, es domāju, nu, Līna noteikti tur kaut ko pielikt arī no maģijas, vai ne? O, jā. Jā, bet maģija. Ko Linda pielika klāt? Jā, nē, nu, man likās vienkārši tas tiešām pats, nu, būtībā tas jau bija tādas dažas epizodes, tādas viņa īpašās dzīves būtiskākās epizodes, kam mēs izsakojām, un šos septiņus gleznotājus mēs uzaicinājām, lai tā kā izspēlē mūsu dižgara klasiķa dzīvi, un nu, protams, ka, nu, zin kā, tur, kur mēs bijām, mēs mēģinājām arī sajust, kur tad ir Jānis Rozentāls, gājas, elpojas un tam līdzīgi. Ik pa laikam tāda maģiska sajūta bija īpaši pram Pēterburgā, kur mēs meklējām, kur viņš ir īrējis dārza ielā, tur ar rūķistiem dzīvok. Nu tā, ka tev visu laiku tu esi tādā vieglā maģiskā stāvoklī būtībā. Starp citu, cik apjomīgs bija darbs pie scenārija? Nu, tas bija ļoti grūti, jo vajadzēja iekāpt Rozentālu. Nu, tā ir sajūtās iekšā. Rozentāla kurpēs? Gandrīz vai jā, bet, teiksim, nu, tas nebija tas gadījums, kad būtu viegli iekāpt, jo, nu, viņš īstenībā diezgan daudz ir rakstījis vēstules un visādas kritikas, bet viņš nav rakstītājs, absolūti. Viņam ir ļoti smaga valoda un tas bija grūti izmantojams, un faktiski to sajūtu vajadzēja dabūt, skatoties gleznas fotogrāfijas, meklējot un lasot visādas tekstus, kas par viņu ir diezgan daudz sarakstīti, bet pusi no viņiem ir stipri pabriesmīgi un kaut kā dabūt no tā ārā. Tad esens. Nu, grūti gāja, jā. Cik tas laiks ilgs bija? Mēs jau tā kā jubilejas gadā par Rozentālu runājam, gan izstādes ir, gan filmas tagad, bet noteikti tas darbs jau sākās pirms jubilejas gada krietni. Zinu, nu, man nav grūti uzrakstīt, bet man ļoti ilgi iet tā domāšana un dabūt to, nu, to, ko var uzrakstīt uz papīra. Un tas process bija ilgs, un tas gāja dienu nakti. Scenārijs ilgi taps, kā ir filmas tapšana? Cik laika ietilpīgs tas bija? Nu, patiesībā bija tā, ka, protams, tad, kad Arna uzrakstīja tekstu, tad, tad mana sajūta bija tāda, ka noteikti ir jāizdomā kaut kāda forma, kādā mēs to izstāstam. Jo atkārtot Rainu Naspāziju, ko mēs izdarījām pagājušajā gadā, tā kā nevajadzētu, un tad likās, jā, to galīgi nevajadzētu, un tad likās, nu, kas būtu tas, un arī tas dokumentālais piesitiens, kas varētu būt, un tad tā ideja par septiņiem mūsdienu gleznotājiem, kas būtībā tā kā asociatīvi it kā viņi izspēlē vai iziet tos ceļus, kur ir dzīvojis Jānis Rozentāls, gājis un mācījies un strādājis, bet tajā pašā laikā tas ir arī stāsts par viņiem pašiem, jo būtībā jau arī viņi no maza puikas ar sapni par gleznotāju, kad aizstaigājuši līdz tam. Nu, tā. Tur ir viena meitene. Arī viena meitene, jā. Un tā kā, nu, patiesībā tas, nu, zin kā, televīzijas formāts jau neļauj ilgi un dikti marinēt un domāt. Tur ir vienkārši jādara, ēters ir tas un viss, tā kā, nu... Nu, mēs arī nemarinēsim vienu jautājumu, kas man jau kņūd uz lūpām. Kas tajā koferītī? O, jā, koferītī tātad ir maģiskās ūsas. Un ūsas tātad, ko mēs likām katram gleznotājam, un viņš dažu sekundžu laikā pārkļuva par Jānu Rozentālu. Tā bija mums pietika, lai pārmiesotos. Nu, tas bija mums tāds triks, jā, tāds spēles elements, un tā mēs to uztvērām, un tā tas arī. Bet tas spēles elements ir balstīts pašā Rozentāla darbošanās, jo viņa draugiem taisīja karnevāls, un būtībā, ja Mākslas akadēmijā ir karnevāli, tad es domāju, Rozentāls ar savu kompāniju ir pirmsācēji tam visam, viņam ļoti patika šī spēle. Starp citu, ir kaut kādas tādas pavisam jaunas lietas, ko mēs uzzināsim par Rozentālu no šīs te filmas? Es domāju, ka
jaunas lietas. Zini, kas ir jauna lieta? Varbūt tas, ko nav pievērsuši iepriekš pētnieku uzmanību, tik ļoti vismaz, nu, tipā viņš jau radīja to latviešu mākslu, tas ir viens, bet otrkārt viņš tieši, nu, Nu, viņš to mākslu radīja tad, kad Latvijas nebija, un latvieši vēl nemaz nezināja, ka viņi ir latviešu tauta patiesībā. Un tas pats interesantākais, viņš mierīgi varēja aizbraukt uz Krieviju. Viņam tur bija garantēta karjera un daudz labāk apmaksāta dzīve, bet viņš palika šeit. Viņš, protams, arī uz Vāciju varēja aizbraukt, kur arī viņš būtu izsities noteikti, vai Francijā, kur nu, arī viņam bija visi ceļu vaļā, bet viņš palika šeit un radīja to, un mums tas uzdevums bija izstāstīt to stāstu nu, tā, lai tas nav briesmīgi, nu, kā pa patriotismu, ka runā reizēm, tad ir tāds klišējs nu, nodrās atbaidošs, ka nu, viss pa to klusībā smīkņā un saka, nu jā, nopietni, vai nu tā ir, bet mums gribējās to radošumu dabūt iekšā, un liekas arī tie septiņi mākslinieki, viņi jau universāli viss, ka meklē, viņi ir vienādi patiesībā mākslinieki, un tas tur, tā filmā man šķiet, ka labi nostrādā. Stāsts ne tikai par glezniecības kanonu vai par talantu vai par ģēniju, bet arī par cilvēku ar savām vēlmēm, saviem mērķiem un savu aprēķinu vai tieši otrādi sajūtām, kāpēc viņš paliek šeit un dar to, ko dar. Ja gribētu par viņu vēlmēm un visu to, tur vajadzētu mākslas filmu taisīt, viņš ir ļoti interesants. Nu ko, varbūt tas ir nākamais solis. Varbūt. Septiņi stāsti, veseli septiņi, tomēr. Tas būs gan daudz šokar, jo pirmizrāde un beigās arī Latvijas televīzijā šonedēļ. Piekam, varēs to redzēt.